Šodien visi trīs valsts prezidenta amata kandidāti tiksies ar atsevišķām Saeimas frakcijām. Paredzēta Elīnas Pinto tikšanās ar Zaļo un Zemnieku savienības, arī Jaunās vienotības Saeimas frakciju. Edgars Rinkevičs tiksies ar apvienotās saraksta deputātiem un ar progresīvo frakciju, bet Uldis Pīlēns ar Jaunās vienotības deputātiem. Tā kā vēlēšanas ir tieši pēc nedēļas, šorīt intervija ar politologu Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultātes dekānu Jāni Iksteni palūkosimies uz politiskajām peripetijām un taktikām, kas vērojams partijām virzot savus prezidenta amata kandidātus. Labrīt. Labrīt! Labrīt! Raksturojot ainu kopumā, vai tas, kas bijis vērojams līdz šim, un arī pašlaik ir redzams, ir tāds, nu, lielā mērā Latvijai raksturīgā valsts prezidenta pirmsvēlēšana klasika, vai kaut kas drusku citādi šoreiz, kā jūs sakāt? Nu, es domāju, ka šoreiz ir drusku interesanti. Šoreiz ir vairāki kandidāti ar aptuveni līdzīgām izredzēm, un nav viena tāda dominējoša kandidāta, kurš, nu, faktiski izslēdz jebkādu nopietnu manevrēšanu. Nu, šobrīd tas ir, un nu, ir par ko mēdiem runāt, politologiem par ko pačalot. Kā jūs teiktu, vai šajā nedēļā, kas ir atlikusi līdz prezidenta vēlēšanām, vai kādus īpaši negaidītus atklājumus varam sagaidīt, kādu īpaši pārsteidzošu skeletu no kādas skapja izvilkt? Vai, ja jau līdz šim nav izvilkt, tad visticamāk to arī nav? Nu, es nezinu, vai tie skeleti kaut ko būtiski arī ietekmētu, jo šajā gadījumā runa ir par Saeimas deputātiem, kas lems, un tur tā lemšana ir stipri politiskāka un atbilstoša partijas līnijai, un nu, tad es nezinu, kam būtu jānotiek, lai nu, tas būtiski ietekmētu Saeimas deputātu balsojumu. Bet ko mēs savukārt, deputāti balsos politiski, bet ko mēs, nu, kā tauta, nu, cik nu mēs varam te atļauties pārstāvēt šo viedokli kopumā, iespējams, sazirot to sagaidām no šī amata, no valsts prezidenta? Vairāk nekā paredz satversme, tikpat vai vienkārši kaut kādu vadoni, vadītāju vai līderi dažādās jomās? Kas ir tā garša? Es pieņemu, ka gaidas ir ļoti atšķirīgas. Ir cilvēki, kuriem ir ļoti konkrēti rīcība politikas mērķi, ko viņi vēlētos. Ir cilvēki, kuri sagaida nu, kaut kādu tādu garīgu līderi, kurš nu, tā teikt, aicinātu uz kaut kādām skaistām lietām, un ir cilvēki, kur par to vispār neinteresējas. Viņi ir pilnīgi pārliecināti, ka neatkarīgi no tā, kāds cilvēks tiek ievēlēts, sauli joprojām liekas austrumos un pensijas joprojām tiks izmaksātas. Mazliet par politisko spēku taktikām un gājieniem Nacionālā apvienība. Pašlaik, nu, savā ziņā var teikt aiz borta, viņu pieteiktais, pēc tam arī sevi atsaukušais pašreizējais valsts prezidents Egils Levits. Tātad nav atbalstīts. Nacionālā apvienība saka publiski šobrīd arī, ka viņi šajā pirmajā kārtā ne par vienu nebalsos. Apvainošanās vai savu veidu taktika? Es domāju, ka tā ir taktika. Tā ir spēle uz otro tūri ar domu, ka pirmajā tūrē, pateicoties tam, ka viņi nebalso, neviens nespēja savākt 51 balsi, un nu, tad jau ir otrā kārta, un tad ir drusku cita saruna, tai skaitā saruna koalīcijā. Kā ir savukārt ar šo pavērsienu Levitkunga atteikšanos no kandidēšanas iespēja līdz ar to jaunai vienotībai pavērās izvirzīt savu kandidātu Edgaru Rinkeviču? Iespējams, tāda vēlme bija, bet nu, tomēr būtu bijis nezolīdi to darīt, kamēr Egils Levits kandidē. Tas bija tāds reverants koalīcijas lielākajam spēlētājam jaunai vienotībai, ar ko tomēr prezidenta kungam arī tāda pietiekami laba sapratne bijusi vienmēr. Nu, reverants atsaucot savu kandidatūru? O, jā, savā mērā. Es domāju, ka tur katrs spēlēja no tādām absolūti reālpolitiskām pozīcijām. Nu, tātad mēs šobrīd jau diezgan droši zinām, ka Rinkeviča kunga virzīšana tika gatavota vēl krietnu laiciņu pirms Egila Levita oficiālā paziņojuma par atsaukšanos. No otras puses Levita kungam laikam beidzot kļuva tā teikt, pilnīgi skaidrs, ka nebūs viņam 51 balss, un viņš atkāpās no kandidēšanas, turklāt atkāpās tādā nu, sev raksturīgā veidā, atkal definējot, nu, kur ir labie, kur ir tumšie spēki, un vienlaikus ar to arī uzliekot zināmus nu, tādus ierobežojumus šim te nu, sarunu procesam, nu, vai vismaz nu, ne ierobežojumus, bet katrā ziņā drusku apgrūtinot to. Jūs sakat, ka Levits saprat, ka nu, viņam vienkārši matemātiski nebūs balsu. Kā ir ar Uldi Pīlēnu?
ko viņš saprata, saprota vai kā pašlaik izskatās, es domāju, ņemot vērā arī šo fonu, kā arī par citu kandidātu atbalsta balsīm notiek sarunas ar opozīciju, koalīcijas partijām. Nu, nav ļoti dzīvusies, jūs prāt, apvienotā saraksta pārliecība, ka pietiek balsu viņu virzītajām kandidātām? Es domāju, ka viņiem nekad nav bijusi pārliecība par to, ka tā būs tas 51. Es domāju, ka apvienotais saraksts no vienas puses izdarīja to, ko, nu, tā teikt, par ko visticamākais ir bijusi kaut kāda saruna jau apvienotā saruna tapšanas gaitā. Tas ir pirmkārt. Otrkārt, es pieņemu, ka notiek konsultācijas un šķiet, ka šī rīta Valaiņa kunga interviju Latvijas radio to tikai apliecina, nu, ka notiek plašas konsultācijas, tā skaitā arī ar ZZS, kas var būtiski ietekmēt prezidenta izraudzīšanos. Vēl jau nedēļa priekšā. Tā kā es domāju, tur vēl šis un tas varētu notikt. Politiskā tirgošanās, nu, tāds melns, slikts termins, protams, bet vai tā ir neizbēgama pie mūsu pašreizējās politiskās sistēmas, pie daudzpartijas sistēmas un pie tā, ka Saeima vēl prezidentu? Jo tas vienkārši jāsauc citā vārdā, nevis par tirgošanos. Ne, nu, mums ir kaut kā dīvaini iegājies, ka nu, tas, kas notiek politikā, ka tā ir tirgošanās. Nu, un, protams, latvieši jau nav nekāda tirgotāja tauta, jā, un tā tālāk. Tā, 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 nu, ir jāsaprot, ka, nu, ja mums patīk, un es to jūtu pie saviem studentiem, mums ļoti patīk atsaukties uz politiku kā kompromisu mākslu. Nu, tātad, kā tad mēs nonākam pie kompromisiem? Tā jau ir tā. Nu, tirgošanās, kaulēšanās, tās ir sarunas, jā, tie ir centieni par kaut ko vienoties. Jā, un tāpēc es tiešām negribētu, ka mēs pilnīgi bezjēdzīgi lietojam šo te tirgošanās vārdu, tāpēc, ka tā ir politikas būtība. Valaiņa intervijas, ar citu, ko jūs pieminējāt Latvijas radio šorīt, tad viņš ir izteicies, ka maija beigās gaidāmajās valsts prezidenta vēlēšanās visi trīs pieteiktie kandidāti ir spēcīgi. Lēmums par labu kādam no šiem kandidātiem ZZS deputāti pieņems vien vēlēšanu dienā. Varam ticēt, ka tiešām vēlēšanu dienā tikai tiks izlemts? Nu, ļoti iespējams, ka tas formālais lēmums tad arī tiks pieņemts. Es esmu pilnīgi drošs, ka notiek iekšēja komunikācija frakcijā un partija apvienībā. Tā ka, nu, tas jau tā nav, ka tā pēkšņi kaut kas tad, nu, rītā notiek. Tas ir tā nedaudz tāda spēle uz publiku. Un, es domāju, ka gan ZZS-am, ja atmiņa neviļ, tad laikam arī saskaņai kādreiz bija tāds stiliņš, ka nu, tad viņi to visu tā kā velk līdz pēdējiem brīdim. Kāda uz šo lēmumu, nu jau varam ticēt tiešām, pēdējā dienā pieņemamo, būs vienam no ZZS sastāvdaļa būtiskam atslēga figūra Aivaram Lembergam? Kā jūs teiktu, vai tur ir jāņem vairāk arī šī dimensija? Es domāju, šī dimensija kļūst īpaši interesanta jaunās vienotības kontekstā, jo tātad, ja pirms vēlēšanām, es domāju, pirms Saeimas vēlēšanām un arī koalīcijas veidošanas procesā. Nu, tur bija visvisādas līnijas savilktas. Un, ja mēs atceramies, arī valsts prezidenta paziņojumu par demokrātiskā spektra partijām, ja, kas tur sacēla tādu nelielu trādrīdi, tad šobrīd jaunā vienotība faktiski mēģina panākt kaut kādu vienošanos kā reize ar nu, tātad partija apvienība, kurā nu, tātad darbojas tātad Aivara Lemberga pārstāvēt vadīt partiju. Un tad zināmas nekonsekvences vēl tāds ķīlis jaunās vienotības arī faktiski tad politiskajā stājā? Nu, nepārprotami. Tas taču, manuprāt, ir pilnīgi skaidri redzams. Publiskajā telpā ir izskanējušas versijas par iespējamām izmaiņām valdības kodolā un viens no variantiem jaunā vienotības ZZS un progresīvie. Ja mēs lūgtu jums likt likmes uz šādu apvienību, cik jūs teikt, tā ir iespējama? Nu, tā ir, protams, iespējama gan matemātiski, gan arī nu, ņemot vērā to, ka ZZS jau ir jau piekto gadu sēž opozīcijā, un es domāju, ka viņi ir pietiekami nocietušies, beidzot nonākt valdības solos, kā kādreiz teica. Savukārt, jautājums tur ir drusku cits nu, par tālāko. Diezgan viegli ir izskaitļot nu, tos gājienus līdz šīs koalīcijas radīšanai, bet jautājums ir, kas notiek tālāk. Un,
skaidrs, ka jaunā vienotība un progresīvie mēģinās virzīt cauri savu šo te libertāro programmu viendzimuma attiecību reģistrāciju, Stambulas konvenciju un tamlīdzīgas lietas. Klāt pie tā vēl visticamākais nāks arī progresīvo vēlmi kaut ko darīt nodokļu likumdošanā. Ļoti iespējams celt kaut kādas nodokļus, lai nofinansētu sociālās programmas. Un tad ir jautājums, ko šajā situācijā dara ZZS. Ja? Un ja ZZS ir pret šiem pasākumiem, nu, tajā gadījumā tā koalīcija vai nu vienkārši nenotiek, vai arī tai valdībai vajadzētu būt ar ļoti īsu mūžu. Un, nu, noteikti pabeigsim ar tādu jautājumu, uz kuru šobrīd atbildes nav, bet tikai prognozes pirmā kārta. Ievēlēs prezidentu vai neievēlēs? Nē. Nē. Īsi un kodolīgi. Paldies. Paldies par sarunu šajā rītā. Jānis Ikstens, sociālo zinātņu fakultātes dekāns, politologs pie mums šeit bija studijā. Vērtējām valsts prezidenta vēlēšanu, iespējamās aprises un partiju taktikas jau šajā brīdī, tieši pēc nedēļas, 31. maijā, vēlēšanas, nu, pirmā kārta, par kuru, nē, nu, pat arī dzirdējām par iespēju ievēlētajā valsts augstā.